tikai Latvijas izlases 12, bet arī jāpielāgojas pretiniekiem, bet jāliek pretī pretinieku komandai. Tas, kas viņiem sagādā problēmas Rolands Šmits laukuma centrā, šoreiz zaudē šo iemetienu. Runājam par treneris, kurš atbild par viņu veselību, par Simo Simonetti, itāļu. Speciālists, kurš savu karjeras laikā strādājis arī Manchester City vienībā. Jā, Sasu Salens ļoti pārbaudīt vērtības. Super snaipers, elitārs snaipers Eirolīgas un Eiropas. Eiropas pēdām gan līmenī Eirolīgā. Tenerife nespēlēs tomēr nākamgad, tikmēr trieciens grozā nav. Pēdējos kvalifikācijas ciklos tāpatās arī pārbaudes spēlēs. Viņi izskatās pietiekami zolīti. Ļoti respektējams pretinieks, kurš pēdējo gadu laikā ir izaudzis. Rolands Šmits no tālās distances ir precīzs. Rolands Šmits ļoti labi uzbruk, ļoti labi iesaistās Latvijas izlases spēlē. Salins aizmet garām, bet pats īstina bumbu, vēlreiz īstina to Rodionam Kurusa. Pieredzīt nodemonstrē Salins nopilna papildu 14 sekundes savai komandai uz rukmā. Lūkosim, ko Soma ar to izpildīs, tālmetienu pār rokam. Un tāds ātri pārēja uz rukmā. Tās ir jāskat ļoti uzmanīgi uzreiz, ja Valtonen un Caurgainis pa galīni. Viņš tiek bloķēts liels spēle aizsardzībā Gražulis, bet bumba paliek pie Valtonen. Nu, viņš savu panāk. Gūst vēl divus punktus. Starp citu šodien ir piekrītu. Ka šī ir noteikti visorganizētākā komanda ar talantīgiem spēlētājiem apvienojot, jo ja Dominikāna arī pilnā sastāvā, manuprāt, ir ļoti talantīga komanda, pat talantīgākā Somijas valstsvenība. Nu, tad viņi organizācijā nevar sacensties ar Somu līmeni. Valtonenam vēl viens precīzs tālmetiens. Uzreiz vēl vien ātrā pārē, bet tur Andrejs Gražulis virs grozas tīpas. Ir veiksmīgākais frautiņš nācis laukumā nogara bumbu Gražulim. 2+1 Andrejs Gražulis. Lieliska aizsardzība pārvērš vēl lieliskā kā uzbrukumā. Un Latvijas valstsvenībai lieliski. Tas agresīvāk, bet arī pēdējiem cilvēkam bija jābūt savu vietā, neļaujot gūt viegus punktus no groza apakšas. Latvijas izlases spēlē sadarbību. Zairis saspēlējis ar Šmitu. Šmits var spēlēt 1-1 izšķirās par tālmetienu. Tas ir precīzs. Uz līnijas uzkāpis gan Rolls šķiet 2 punktu vērtībā. Patīk arī Rolands Šmits pārliecības šajos metienos. Redzams, ka šis metiens jau pirms izmešanas skaidrs, ka lidos grozā viņa pārliecība, viņa sejas ķermeņu valodu. Rādīt savu talantu, tikmēr arī Macens nācis laukumā bijušais FBI komandas spēlētājs Žagars. Ātri uzbrukumā Dāvs Bertans no tālās distances ir precīzs. Man patīk Artur Žagara lēmums. Viņš skrīt. Kas arī savas spēlētājiem jādara. Jūs pacietīgs pagaidām Latvijas izlases uzbrukums. Graudiņš ar bumbu. Labi, iespēl groza apakšā. Čavars pamāja. Tāmetien tomēr izšķirās par Caurgeni. Izcili piespēl klāvam Čavaram. Čavaram jāgūst punkti. Klāv! No šādām epizodēm. Tāvs divas tādas piespēles atdot. Divreiz aizmet garām. Un uzreiz pretī ātrais uzbrukums. Tagad tu neiet, netrāp bumbu no groza apakšā. Tā brīdī jābūt tiem spēlētājiem, kas spēlēs ilgākas minūtes par 20. Šeit daudz Bertans noķer. Pretkustībā ļoti labi savu spēlētāju. Labi notur pozīciju, ārkārtīgi sarežģīts mētiens, bet Nerfijs ir precīzs no groza apakšas. Nu, vēlreiz jācenšās šīs visu veiksmīgi. Daudz Bertans no tālās distances neizšķirās par mētienu. Nogādā bumbu Žagaram. Žagars 1-1. Groza apakšā palicis pret Lītu. Žagars tiek pie tālmetiem, tomēr dodas sodu laukumā. Izcili piespēl Gražulis. No tālās distances ir precīzs. Un tā attīstās individi komandas ietvaros. Rolands Šmits labā pozīcijā. Dodas tuvāk grozam. Kaspar Maikustība 2 punkti grozā. Ļoti liela jauda Latvijas izlase. Rīdī viss arī pareizi. Pareizi uzlauz aizsardzību, tomēr absurdmetien nav precīzi. Sasu Salins nāk pretī, bet Arturs Kuruts nospēlē lieliski aizsardzībā un priec bumbu grozā no augšas. Arturs Kuruts izvirš vadībā Latvijas valstsvenībā. Viņš arī izmanto savas īpašības. Mēs runājam par to daudzpusību visās pozīcijās. Mums ir ļoti dažādi tipi spēlētāji. Arturs Žagars parāda kaut ko no savas individuālās meistarības. Paties ātrijās pretuzbrukumos, kurim bija tik veiksmīgs spēles, ievadā vēlreiz izcili nolas šo aizsaka Rolands Šmits tāmetiens. Un Rolands Šmits ir precīzs no tālās distances 12-2. Latvijas izlasē izrāviens otrajā ceturtdaļā. Desmitais punkts jau Rolands šodien ļoti pārliecinoši. Viņš darbojās uzbrukumā. Ir pieņēmts izaicinājumu. Es teiktu, ka šīs spēles uzbrukuma līderis pagaidām. Šeit piezīme uzbrukumā netiek fiksēta. Merfijs precīzs no groza apakšas. Pēc tam arī uzbrukumā ir izdevušās daudz lietas. Vajadzētu arī pilnā spēlē 4 minūšu garumā šādu aizsardzību demonstrēt. Aigars Šķēl nācis laukumā. Galvenais spēlētājs tīri adaptēties aizsardzībā, kur caur vienu līderi tiek spēlēts, jo nu, kā nāc izlasē, lai gan šodien Džamāls Marejs paziņoja, ka neizspēlēs, arī būs
tādi kalibri spēlētāji. Citā pozīcijā gan, bet tik un tā šī prakse nebūs traucējusi Latvijas komandai. Sagatavojoties pasaules kausam. Jā, vienu sezonu viņš pavadīja Fuenlabradā, nākamās četras viņš pavadīja Barcelonā. Cita nozīme viņam uzbrukumā aizsardzībā. Minūtes pārtraukumu pieprasa Luka Banke un šo pārliecību viņš ir pārnesis arī uz